Latvijas Banka otrdien 28. martā izlaiž kolekcijas monētu Pasaku monēta 3 vecīša cimdiņš. Šī ir trešā un pēdējā kolekcijas monēta īpašā monētu sērijā, kas veltīta tautā iemīļotākajām un zīmīgākajām latviešu pasakām. Tās grafiskā dizaina autors ir pieredzējušais monētu mākslinieks Arvīds Priedīte, kuram tā jau ir 14. Kolekcijas monēta. Ģipša modeli veidojas Jānis Strupulis. Tur ir galvenais ir atrast kaut kādu īpatnību, ja, tādu, kas, nu, kas būtu piemērotai konkrētai monētai, ja, kaut kas, kaut ko tādu specifisku, ja, vai kaut kāds pārsteiguma moments ir, kā vai kaut kas tamlīdzīgs. Veidojot vecīšu cimdiņu dizainu, pats par sevi saprotams, ka par galveno iedvesmu savotu bija jākļūst pašai pasakai. Tā pasaciņa ir tāda, ja, kad tas vecīts iet uz mežu malku cirst, pazaudē cimdiņu augstā laikā, un tur, lai sasildītos, ielien iekšā mušajā, un pēc tam ielien pele, pēc tam zaķis, pēc tam vilks un pēc tam lācis. Ja, un tad viņi tur, lai sasildītos, tad viņi tur dejo, danco pa to cimdiņu, ja, un tas cimdiņš saplīst, ja, un tad viņi visi aizskrien uz savu pusi, un no tā laika tas vecīts ir bez viena cimdiņa palicis. Viens no galvenajiem jautājumiem monētas dizainā bija pats cimdiņa izskats. Tas cimdiņš ir tāds pelēcīgs darba cimdiņš, ar kuru uz baznīcu neiet, salāpīts, un tāds viņš arī tur ir attēlots. Vienā pusē monētā ir tas, ka tur vilks ar lāci dancoja, un pel ar zaķi, un tā muša tur tā pa vidu, kā jau tas mēdz būt. Un otrā pusē ir tā kā skats no ārpuses, ja, kad viņi tā ielien iekšā tajā cimdiņā. Tur bija vēl visādi varianti, ja, ka tas cimdiņš plīst un ka viņi tur izlido uz visām pusēm. Ja, nu, dažādi varianti bija, bet piekās tā kā tas variants, ja, ka tās kājas tur ārpusē redzams, ja, tajā vienai pusē, ka tas tā par interesantāko tika atzīts. Monēta izgatavot Lietuvas monētu kaltuvē. Tās maksimālā tirāža būs 10 000 eksemplāru.